Re, viss ēters ir te! Policija šajās garajās brīvdienās dežūrē pastiprinātā režīmā. Saistībā ar pulcēšanos vakar pie Brīvības pieminekļa policija sākusi pārbaudi un vērtēs epidemioloģiskās drošības noteikumu ievērošanu. Nepulcēties atlikušajās brīvdienās aicina arī pašvaldības policija. Pastiprināta uzmanība tiek pievērsta nevien kājām gājējiem, bet arī autovadītājiem uz ceļa. Un vakar pieķerti vairāki simti ātrumu pārkāpēji un aizturēti 14 dzērāju šoferi. Par to vairāk stāsta Vita Anstrate. Brīvības pieminekļa izgaismošanai valsts svētku vakarā klātienē līdzi sekoja tūkstošiem cilvēku. Lai gan pasākuma laikā nekādi būtiski starpgadījumi nav konstatēti, valsts policija tomēr uzsākusi resorisko pārbaudi un tiks vērtēta epidemioloģiskās drošības noteikumu prasību ievērošana. Pasākuma laikā cilvēku plūsmām Rīgas pilsētas video novērošanas centra kamerās līdzi sekoja arī pašvaldības policija, kas uz notikuma vietu nosūtīja savas ekipāžas, aicinot cilvēkus ievērot distanci citam no cita. Papildus pasākumu laikā aicinājām arī pasākumu organizatorus, ņemot vērā apmeklētāju skaitu vairākus priekšnesumus tomēr atcelt, kas tika arī izdarīts. Rīgas pašvaldības policijas ieskatā pasākums tomēr ir aizvadīts mierīgi, bez jebkādiem incidentiem. Jāzīmē, ka arī turpmākajās dienās Rīgas pašvaldības policija pievērsīs pastiprinātu uzmanību populārākajām Rīgas pulcēšanās vietām, tāpēc aicinām iedzīvotājus šīs brīvdienas aizvadīt atbildīgi. Tā kā gaidāmas vēl divas brīvdienas, to laikā policijas ekipāžas būs sastopamas gan pie izgaismotajiem vides objektiem, gan arī uz ceļiem visā Latvijā. Valsts svētkos pieņemti 476 administratīvo pārkāpumu lēmumi, no tiem gandrīz puse saistīta ar atļautā braukšanas ātrumu pārsniegšanu. 14 šoferi pie stūres sēdušies alkohola reibumā. Valsts policija visu ārkārtas situācijas laiku strādā pastiprināti, turpinot uzraudzīt gan ārkārtas situācijas laikā noteiktos ierobežojumus, gan arī turpinot veikt citas policijas funkcijas, to starp ceļu satiksmes uzraudzību. Neatkarīgi no svētku brīvdienām autovadītāju kontrole, kas saistīta ar sēšanos pie stūras, alkoholu vai citu atriebinošo vielu ietekmē, ir viena no būtiskākajām valsts policijas prioritātēm. Aizvadītās svētku dienas pārkāpumu statistika gan būtiski neatšķiroties no iepriekšējo dienu situācijas, norāda policijā. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.